Šobrīd Valmieras vēsturiskajā pilsētas centrā noris pārbūves darbi, kas skar arī veco aptieku. Tā ir vēsturiski nozīmīga ēka pilsētai, jo ir vecākā koka ēka Valmierā. Taču atsedzot tās fasādi, nākamos darbus gan nācies pārtraukt, jo atklātas 18. Gadsimta raksturīgas būvniecības metodes. Noņemot divas kārtas apdaras dēļas, mums atsedzās vēsturiskā guļbūve. Nu, tādas Valmierā es saprotu, ka vairs neviens nav. Ar krustu pakšiem, kas ir tie savienojuma vietas. Ja līdz šim mēs tā kā vienmēr manipulējām ar tekstu, domājams, ka Valmieras vecā aptieka ir celta 1735. Gadā, nu tad tagad šis skaitlis faktiski ir apstiprināts. Līdz ar to pilsētas centrā pirms aptuveni 285 gadiem celtā koka ēka šobrīd ir vecākā nevien Valmierā, bet arī starp Latvijas pilsētām, ko secinājuši speciālisti, veicot gan dendrohronoloģisko datēšanu, gan arhitektoniski māksliniecisko izpēti. Tagad tai noteikts arī jaunatklāta kultūras pieminekļa status. Buve! Mēs taisnēsim citu, lai neviens nestaigā. Dragājam iekšā. Var novērtēt tos vecos dēļus vēsturiskos, kuri ir pietapoti ar koku tapām pie sijām. Un, nu, var redzēt, ka izlietas ir milzīgi, tāpēc, ka kaut kad iepriekš kāds ir izņēmis ārā tās starpsienas, kas bija. Būvinženieris Kaspars Kalniņš atzīst, iepriekš neesot bijis nejausmas, ka zem vairākiem apdares slāņiem saglabājušās tik senas liecības. Tas ir tas montēs kursens, mēs varam atvērt lūk, tur speciāli uztaisīt lūk, lai var iekšā apskatīties. Tur bija piemūrējuši klāt krāsnes, kas bija kurējušās, un tur pat dūmi bija gājuši uz koka guļbaļķes sienām. Ja? Viņas melnas iekšā tur var skurstenī apskatīties. Vīnums, ka nav nodēdzis, bet nu, par laimu nav nodēdzis. Laika gaitā gan saglabājušies vien daži fragmenti. Tamdēļ atjaunot ēku, tieši tādu, kāda tā bija sākotnēji, nav iespējams. Te ir trupe, un trupējušie baļķi viss ir jāņem ārā, jo trupe izplatās pa koku. Tāpēc ir jāizgriež ārā visi tie baļķi un jānomaina pat jauniem. Kaspars Kalniņš vēl norāda, redzami dēļi, kas tēsti ar cirvi, taču neesot pazīmi, kas liecinātu par to, kādi sākotnēji bija logu rāmji un jumta segums. Vai atjaunos skārdā vai dakstiņā, kā mums bija iepriekš. Iepriekš bija dakstiņš lodas, esveida. Nu, skatīsies tad, lai projektētāji domā, kas labāk iederās vidē. Reiz gan aptieka sākai Valmērā ticis piešķirts pilsētas nozīmes pieminekļa status, taču 1990. Gadā to atņēma. Šobrīd galvenais uzdevums ir atrisināt arhitektoniski mākslinieckās izpētes rekomendācijās ieteiktās galvenās līnijas saistībā ar to, lai ēkā maksimāli tiktu saglabāts autentiskums, saglabātas būvdetaļas, konstrukcijas. Nākotnē Valmieras vecajā aptiekā plānota izstāžu zāle, nu jau saglabājot jaunatklātos baroka laikmeta elementus, aiļu proporcijas, dēļu stiprināšanas veidu, durvju vērtnes un sarkanīgo fasāžu krāsojumu. Sānta Ādamson, Mārtiņš Balka, RTV.